Vienīgais Afgānas Meimanas pilsētā, kur dienlatviešu karavīri, kurš protrunāt latviski, ir daudziem zināmais 13 gadu vecais puika Alī. Rudenī viņš kļuva īpaši populārs, jo pēc tam, kad interviju ar viņu ievietojām Panorāmas YouTube kanālā, to noskatījās vairāk nekā 250 tūkstoši cilvēku. Daudz sašut par rupjajiem vārdiem, kurus afgāņu puikam bija iemācījuši mūsu karavīri. Šoreiz intervijas laikā nedzirdējām nevienu rupjību. Kādēļ par to nākamajā sižetā? Pirmo reizi Alī mēs satikām pirms diviem gadiem, kad pie Meimanas armijas nometnes vārtiem viņš bez jebkādas mimstināšanās bija gatavs noskaitīt Latvijas himnas vārdus. Dievs, iet Latvijā, mums, dargo tevī! Pēc gada satiekot Alī, viņa stāstījums bija vēl plašāks, taču no vietas rupji krievu vārdi. To vietā, protams, pīkstiet. Kaut ko strādā arī, vai? Nu, jā. Ko tu dari? Jā, tu par vienām mājās tur ir šitie. Es sāku, viņš 20 dolēr iedot man, sāku par mājām, zābīsam par tu. Nu, sāku, jā. Šoreiz Alī mūs sagaida pie savā mājā. Viņš dzīvo nepilnu kilometru no armijas bāzes. Izrādās, nu jau gandrīz gadu, Alī uz nometni neiet. Viņš apgalvo, ka viņam bijis konflikts ar atkritumu savācēju un tādēļ viņu paziņš. Drošības virsnieks atnāca un pateica, ka vairāk uz bāzi nevar nākt. Armijas versija gan ir cita. Alī pieķers bāzes teritorijā, kurā ieiet ir aizliegts. Lai arī viņš vairs nav gaidīts viesas bāzē, taču latviešu valodu nebūtu nav aizmirsis. Vāri, vāri, Alī. Vāri, vāri, stāst. Stāst, ko tu šodien darīji? Neko. Nu kā, gulēji visu dienu vai tu? Nē, tikai strādās. Ko tu strādāji? Štāda, goviem strādām. Govi pa govi strādām. Alī ir trīs brāļi un trīs māsas. Tēvs esot bezdarbnieks. Kur tētis ir mājās? Viņš otro, guļ tikai tā vēl. Guļ tagad? Jā. Ikdienā Alī gan aicis un uz skolu neiet. Pat ja gribētu, nevarētu, jo viņa pienākums ir uzturēt ģimeni. Alī mājās valda Afganistānā raksturīgā nabadzība. Vienā istabā guļ četri cilvēki, sieviešu gultas nodalītas ar palagu. Šitā ir tava istaba? Jā, šitā es guļu. Šitā braili. Cik jūs kopā šeit guļat? Šitā daug tikai guļ. Kas tur guļ? Nu, četris. Pie sienām vēlēšanu plakāti. 18. septembrī parlamenta vēlēšanas. Tomēr pateikt, par ko balsos, Alī brālis pagaidām nevar. Esot jāsatiek cilts vecākais. Tas visiem pateikšot, par ko jābalso. Mājas pagalmā virtuve un otrpus žoga maitas zirgs un miskasti, ar kuru kurina plīt. Mans suns, viņš var gurģi tikai. Viņš mans tikai sun. Viņš tikai maziņš ir. Es atnāksim pat tur viņš. Viņš jau guļ, atnāksim pat tur. Šeit šokolādi iedosim. Atvedoties, Alī mums uzdāvina arbūzu un saka, ka reiz tomēr gribētos aizbraukt un paskatīties, kāda tad tā Latvija īsti izskatās. Sandis Milnos ir Straustiņš, speciāli Latvijas televīzijai, Afganistāna, Meimana.